18. novembrī valsts prezidents Raimonds Vējonis pasniedza triju zvaigžņu ordeni daktarei Brigitai Aišpurei. Savukārt viņas kolēģi viņu sveica šeit pat Sijā Ziemeļkurzemēs reģionālā slimnīca Talsu filiālē. Virsārste Brigita Aišpuris saņēma 5. šķiras triju zvaigžņu ordeni par mūža ieguldījumu medicīnā. Brigita jau 40 gadus strādā ārsta amatā Talsos un bijusi ļoti pārsteigta par šādu apbalvojumu, lai gan viņas kolēģi nenoliedz, ka Brigita to sen jau bija pelnījusi. Arī rīt, 25. novembrī, ārste svinēs svētkus 68. dzimšanas dienu. Šis apbalvojums man nozīmē to, ka es mīlu savu dzimteni pirmām kārtām, ja, un ka es dzīvoju Latvijā. Tas cilvēks, kas ir uzņēmīgs, vēlas sev pelnīt, kā šodien jāsaka, pelnīt naudiņu, ja, ir jāizvēlās pareizā profesija, jābūt mērtiecīgam un jācenšās savus sapņus piepildīt, un tad viss notiek. Notiek, ja. Vai jums ir izdevies savus sapņus piepildīt? Pilnībā, un es pat nezinu par 100 un cikiem tur procentiem, ja? Es ticu tam, ka šī ordeņa devīze caur ērkšķiem un zvaigznēm, tā ir pilnībā atbilstoša daktarei Aišpurei. Visam tam, ko viņa ir gājusi cauri savā dzīves ritumā un sasniegusi to, kur viņa ir tagad un kas viņa ir tagad. Es domāju, ka tas ir ļoti fantastiski, ko viņi tiešām no sirds ir pelnījuši šo apbalvojumu. Daktare Aišpure ir pelnījuši šo apbalvojumu, jo tik pašaizliedzīgu dakteri, es nezinu mūsu slimnīcā, viņi tiešām ir pelnījusi. Viņai gan ar savām zināšanām, gan teorētiskām, gan praktiskām. 1977. Gada 1. Augustā daktere Aišpure sāka darbu toreizējā Talsu rajona centrālajā slimnīcā par ārstu anesteziologu reanimatologu. Brigita ir kuldīdzniece, tāpēc brīdī, kad meklējusi darbu, izsvērusi tuvākās iespējas. Tās bijušas divas – Saldus vai Talsi. Pavisam interesantas nejaušības pēc viņa nokļuvusi Talsos. Es pieparakstījos dokumentā par Saldu. Izrādās, Saldus galvenais ārsts satikās ar Talsu galveno ārstu, jo tai brīdī radās situācija, ka Talsos vispār tūlīt nebūs neviena anesteziologa. Ja? Un viņi, piedodiet, es smējos, pārdeva mani Talsiem. Aizraujošākais manā darbā ir tas, ka tev ir pozitīvs rezultāts. Jūs saprotiet, es to nevienam nevaru pastāstīt. Piemēram, ja man ir smags pacients, teiksim, arī dežūrā, ja? Es dežūrus tagad vairs tik daudz neņemu kā jaunībā, jo viņas ir pietiekoši smagas, ja ienāk slimnieki. Bet, ja, teiksim, ir tāda rezultāta, kur tu gandrīz atdedz galā redzi to rezultātu. Bet ir gadījumi, ka tu neredzi uzreiz atdedz galā, bet, piemēram, tu nodežūri un no rīta pie pacienta, klau, super, tev ir rezultāts, ja? Es saprotiet, man nekas labāks nav, man tas ir dopings, vot tas man ir dopings. Vai ir varbūt kāds gadījums interesants kopā bijis ar Aišpures kundzi? Jā, tā kā mēs vilkām ārā amortizātoru no galvas. Tas bija pirms cik gadiem? Pirms gadiem? 4-5 gadiem. Labi, ka mums bija dežūrē, kā dežūrā ārsts neiroķirurgs, un tas veica operācijas piepalīdzē, bet daktere Aišpure bija anesteziologa. Strādājot savā amatā, Brigita Aišpure saņēmusi dažādus apbalvojumus par izcilu darbu medicīnā. 1981. Gadā saņēmusi pirmo vietu donoru kadru nokomplektēšanā, vadot asins pārliešanas dienestu. Neatlaidīgi strādājot, slimnīcā izveidota sterilizācijas nodaļa, tāpat viņa veidojusi medicīnisko kolektīvu. Viņas enerģija ir iedvesmas avots ne tikai kolēģiem, bet arī jaunajiem ārstiem, kurus daktere Aišpure apmāca. Viņa lasa lekcijas medicīnas māsām un māsu palīgiem. Viņa ātri apgūst visas medicīnas novitātes un savas zināšanas nodod tālāk. Mēs vien nepārtraukt no otras mācāmies. Es mācos viņas šo te stingro kārtību. Stingri pēc plāna viss ir. Savukārt viņa atkal no manis tā kā mācās to, ka nevajag uzreiz visur krist dziļā panikā, ka viss tā nosēžās mierīgi, bet katrai problēmai ir savs risinājums. Un te es saku, mēs tādā nepārtrauktā tandēmā. Ar triju zvaigžņu ordeņu iegūšanu Brigitu Aišpuru sveicam arī mēs, Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.